neesmu darījis, tev pašai jāatklāj. Kārli miers. Kārli visu laiku braucam, bija miers. Baudu braucienu. Sēdēs viens mājās mašīnā Kārli, un ka mašīna stāvēs uz vietas, varēs eksperimentēt. Tagad ir braukšana. Bakstāmos izmanto vienreiz un pēc tam tādus bakteriālus bāzi otrais būtē. Tāds apaudzis ar baktēriju tāds. Bet tu viņš visur glabā uz vannas malu izlietnes malu mašīnā. Parasti nē, bet citreiz dažreiz sanāk. Es viņus mēģinu mainīt. Tur ir kādam svaigam var jāpatīkas. Tad tā pastiesava, šis ir izmantots, šis nav izmantots. Tavs vienu uzrakstu stīro uzrakstu šeit nāk nedrīkst. Reiz, kad es braucu mājās, ieslēdzu antistress, sāk viņas augstāk. Tā nav. Tas noteikti ir atkarīgs no tā, kādā mūdā sieva un atrakstījusi. Jā, cik ziņas neizlasītas. Bieži jau tā pēdējā laikā notiek. Tev nav ieslēgts šitas tad? Ir ieslēgts. Ir? Jā. Viņš parasti filmē? Jā. Ir jau plītis tur aktivizēts. Baltā plīti var redzēt, viņš filmē.